pirms ir jāpielaulā pie vīrieša, lai drīkstētu viņu bučot, ko? Nav nekā lieliskāk par ilgu un karstu skūpstu. Lejup līdz pašai dvēselē, tā ka spēks aiztek no locekļiem kā. Viņš lūdzās, lai es paceļotu oranžu apakšā, ka dievam todien bija mūrā. Izšūtu salstaru, ja es viņu neklausīšot, viņš metīšoties slapjumā uz ceļiem. Atsaizvē! Man īstenībā vienmēr patika uz dzeļa vienmēr. Jau kopš meitenes gadiem. Es kādreiz domāju, ka manējais varbūt dzejnieks. Viņš dažreiz izskatījās pēc Baironu. Bet tajā, ko viņš tur sacerēja, tur nebija nekrit pat dzeļa. Mīklus sāka zemes lapcināt. Nē. Tas taču nav nekāds vīrietis, kurš bučo sievietei dibē. Viņš vienkārši... Viņš bučo vienalga, kas viņam gadās priekšā. Ir taču preddabiski bučot vietu, kur nav nekāds izteiks. Nē. Nepatīk tas glasā. Mēs visas esam putras. Visi sieviešu miesa ir putras. Jā, un vismaz to viņš labi pateica. Šito es laidīšu, kad es atkal tikšu rampas gaismā. Es taču sen jau būtu primadonna, ja es nebūtu aprecējusi.